Pēc grupas Positive for video klipu uz galdiņiem patiesībā bija atstāta arī naudiņa, acīm redzot par to, kad videoklips ir ļoti paticis, bet jāteic, ka videoklipa režisors sākumā gan nebija pārliecināts par to, vai vispār ir vajadzīga klipa prezentācija, un viņš bija tik ļoti satraucies, kad kaut kur pazuda, uz jautājumiem neatbildēja, toties uz visiem manas uzdotajiem jautājumiem atbildēja pārējie videoklipa varoņi, izņemot divus. Nu ko, klipa prezentācija ir jau bijusi, visi esam redzējuši, smējāmies, neraudājām. Dziesmas nosaukums, ko es domāju, ka tieši tāpēc nav vērts raudāt, kāpēc tāds nosaukums dziesmā? Tāpēc, kad tu redzēji, kāds bija klips, viss ir pilnīgs kuku. Un, jā, dziesmas vārdi galvenokārt balstās uz to tēmu, ka vajag atrast katram savu pozitīvo neprātu sev iekšā un ļaut viņam balsties zāru. Paula, kāpēc videoklipā ir tik daudz baltās krāsas? Baltās krāsas? Tāpēc, kad viņa ir gaiša. Kāpēc vēl? Es pat īstenībā nezinu, mēs kaut kā domājam, nu labi, mēs izdomājam ideju par istabu, viss bija izdomāts, bet ko vilksim mugurā? Tad mēs tā būsim baltā. Klips balts apģērbies uz prezentāciju melnā, izņemot kurpītas jeb čībiņas, jeb kas tas ir? Zabaciņš. Zabaciņš, divi zabaciņi, kur ir balti. Tad tomēr apģērbām dominē melnā krāsa, klipā baltā krāsa, pretrunas. Pretrunas tas, ka prezentācija tomēr jau darbs ir izdarīts un var netik krāšņi posties. Nu, es domāju, ka... Nu, es domāju par baltām biksēm, bet nu, laiks ārā arī paliek rudenīgāks. Nu, jau tie balti apavē izskatāsies ej pa ielu diezgan skocīgi. Tā kā tur tā nav tā, ka es velku uz melno vai es esmu kaut kāds nīgrais. Nē, visi baigi koši. Ir balti. Tev ir ļoti skaists tērps videoklipā un arī šobrīd, protams, ļoti burvīgi izskaties, bet videoklipā un arī fotogrāfijās, kuras bija sūtītas presē, es domāju, ka jebkura piesaista uzmanību, tavas kājas un tās zeķītes un tie bikšturi, ja? Tie ir bikšturi, tā arī saucās, ja? Nu, zeķturi. Tie nav bikšturi, tie ir zeķturi tomēr. Tie ir zeķturi, jā. Vispār, es nezinu, varbūt tāds bērīgāks skatītājs atcerētos, kad Mika Eirovīzijā tā meitene, kas dejoja un tajā olā bija iekšā, viņai bija tie šorti, viņa speciāli šūti Eirovīzijai. Un jā, mēs izdomājām, ka vajag baltā būt. Un tad mamma atceries, ka mums taču ir tās zeķis un tie šorti. Mēs domājām, lai ir. Dziesma ir, mazliet šitādi. Tad lai es arī iztos tā interesantāk. Un tā sanāca. Man draudzien teica, kad tos pareizos jau neviens nemīl. Nemīl. Es arī nemīl. Un tas, kad liekas, kad jābūt pareizam, lai vai, ko tie cilvēki teiks un kādam nepatiks un kas tur kaut liek, kas tur kaut lekt un kas tur kaut ko, ja? Nu, varbūt kaut kādai daļai arī tā ir. Bet man liekas, ja gribas kliekt, tad arī to vajag darīt un izlikt to enerģiju un tad arī cilvēki saņem pretī un nav ik forši. Nu. Zinu, ko es būtu darījis? No. Es, piemēram, pie tā, kas jau tā bija mugurā, es, piemēram, es būtu režisors, es tā būtu līdz vilku korseti ar atkalnētu augšu. Nē, tas speciāli tā, ka nav līdz galam pervers. Nu, tā lai ir... Pēc korseta nav pervers, come on! Pervers, bet erot. Nu, tā erotiski, es domāju. Nē, tas ir tā speciāli. Tā lai netradicionāli. Jā, tas ir speciāli. Savādāk, jā? Jā. Kādas ir sajūtas skatoties uz jauniešiem sākumā klipā, jo tu parādies klipa beigās, par ko mēs vēl runāsim. Skatoties tātad no malas uz viņiem, kāds ir sajūta? Kolosāla sajūta, viņi beidzot dara to, ko viņi grib, to, kas viņiem patīk un vispār tā daudz nedomā, kā tas varbūt izskatīsies, jo bieži vien, ka tu kaut ko, nu, vai tad filmēm tā un tā, lai to vai šito, te viņi vienkārši taisīja to trakumu, kas ir tajā dziesmā, tas jautrība, tā jaunība, tā, nu, foršā sajūta, kas bija rēķina mājās. Mājās filmē pa virtuves logu, tu redzi to filmēšanas laukumu. Tas laikam radīja tādu brīvību, kas tajā klipā bija vajadzīga. Un man pašam tas ļoti, ļoti patīk. Kāds ir tavs lielākais neprāts, kāds ir ar tevi noticis tavā dzīvē? Sapracējums. Tici man, tas nav nekāds tas neprāts. Tas ir pozitīvs neprāts. Tieši pozitīvs neprāts. Jā. Es nezinu, nesam man nācās vienā klipā skriet cauri sienām un elpot dūmus 24 stundas dienaktī, tas arī bija traki. Kas arī bija trakākais, kas ar tevi tavā dzīvē ir noticis? Tātad tu esi piedzimis,
Tas vēlreiz, es uzmetu trīs kūleņus ceļā uz Liepāju pagājušā sezonā. Tas ir trakā. Nopietnais mirklis. Tāpēc to es atceros, tas bija pagājušā gada Eirovīzijā un to stāstīja man, tava mamma un es pat nevienam to nestāstu, iedomāju. Iedomājies, ka tu nenopats? Es par to pat neviena vārdiņa, bet tas ir bijis trakākais, kas ir bijis. Tas bija baigi traki, es atceros to, ka un tas bija tāds netik pozitīvs, tāds piedzīvojums, tas tiešām bija šaušalīgs mirklis un tas tiešām bija kā piedzīvojums vēlreiz no jauna. Bet kāds man pozitīvākais notikums ir? Viss trakākais notikums, pozitīvākais manā dzīvē ir šī burvīgā klipa filmēšana. Kas bija grūtākais filmējoties? Bija grūti stepīt dekorācijas. Mums nebija nekāds baigais stavs un mēs viņu paši nagojām. Un tad mēs, protams, ka mēs kā nebaigie profesionāli, mēs nezinājām sākumu lokāciju. Mēs viņu domājām, ka mēs baigi forštā to visu filmēsim pļavā. Bet pļāva sita cauri tām audumu sienām, kas bija, no kurām bija izveidota tā virtuālā istaba. Un visu laiku krit savādāk gaismi, tad mēs ar to māju, ar to istabu staigājām no vienas malas uz otru malu, no vienas uz otru malu. Visi bija tā vienkārši nostiepušies. Tas bija normāls, nu tāds no koka būvēt rāmi, kas bija diezgan tomēr smagi. Un visi tur bija iesaistīti, gan mana no jau sīla, balva bija iesaistīta. Visi stiepa tās dekorācijas, tas baigo laika aizņēma. Tā pašai klip. Man pašreiz visiem saka, ka man ir mazliet bet, nu, tā jocīgi rāda, nu, ka citi cilvēki to skatās, jo viņš manā uzturē ļoti personisks, jo es tur uzvedos tā kā, nu, man liekas, nu, es nezinu, cilvēki mājās tā uzvedās, nu, pēc, nu, man ir tā mazliet tā, nu, tā, ka, principā, es izlieku, vod šitādi es esmu, nu, visiem es paplācu, nu, tā. Tiešām tāda reisa? Tāda, kad es tur ārdos, principā, jā, tā, tas ir mans tāds, nu, tad es tur vienā brīdī tā biju aizrausies, ka, nu, principā, tas ir, jā, tas ir, nu, tā, kad es neko nedomāju, mums nebija nekas iestudēts, mēs vienkārši uzvedāmies tā kā vienāk prātā. Starp citu, tava meita teica, ka viņa šajā klipā ir tieši tāda, kad viņa ir redzama, tev tas neuztrauc, kad viņa ir, nu, tik atbrīvota, tik atraizīta, tik dulla galu galā. Dula labā nozīmē, protams, es tagad pateicu un tēvs aizdomājās. Bet kā tas man varētu satraukt? Nu, viņi jau ir forši. Šobrīd es jau sāku uzvesties tagad tajā klipā, bet, nu, es nezinu, patīk tev vai tas vai ne, bet, nu, es esmu, mans, ja man nav nekas jātaut, tad es esmu šitā. Nu, tagad arī cilvēki. Normāli, es neesmu, bet, nu, bet nu, tāds tas. Nē, tas tīri normāli. Viena no galvenajām. Viena no galvenajām varonēm, starp citu, nu, kā ar dzīvnieku strādāt? Ar dzīvnieku strādāt ir viss grūtāk. Es varu pateikt pilnīgi noteikti, ja turpmāk mums būs dalība, nu, teiksim, dalība ar lopiņiem un tā, tas ir ļoti sarežģīti. Tas ir tas brīdis, no kā vajag uzmanīties. Tā, kad tu uzaicini cilvēku, tu viņam vari iestāstīt, tu viņu vari pat iegruzīt, ja, tu viņam vari pateikt, ko tu te taisi, tā ģīma un kaut ko, viņš uzreiz mēģinās darīt kaut ko citu. Kazei. Bo, neko nepateiks, viņi iet, dara to, ko viņi grib, nu, grieta tāda mums ir, un viņi ar to izpelnījās to vislielāko uzmanību, kad viņi ir tādi, kādi viņi ir. Ja viņi grib ietēst maizīt, nekāda filmēšana nebūs, visi pagāja grieta apēd maizīt, tagad filmējiet grieta, tas bija baigi forši, tas mums lika sajusties mazāk svarīgiem, un līdz ar to darīt arī visu tā, kā tas ir, neko baigi netālot, super grietai vispār. Pēc galvenais, kad laika apstākļi jūs nepievīl, vai ne? Jā, ja būtu sācis slīt, tas būtu mani. Nē, varbūt tas būtu efekts beigās, vienojas telpā gāžas, tas būtu forši īstenībā, varbūt, kaut kādā brīdī. Tas būs nākamajā klipā. To mēs īstenosim nākamajā klipā.